Viņa. Papis. Papis. 2, 1, starts. 50 kreisā 0. 30 labā 0. 100 kreisā 0 īsa. 20 labā 4. 100. 200 galā no labās kreisās 4 aiz. 40 labais 2 uz kreisais 3 ātrs 150 no labās kreisais 2 100 labais 5 10 kreisais 3 ar pus uz labais 3 40 kreisais 4 krustā 30 labais 1 100 labais 1 īs bremzē 10 kreisais 2 aiz 30 labais 4 ātrs 150 redzi tramplīns vidus mērini 10 labais 2 60 kreisais 3 ar būs garš 40 kreisa 0 uz labu 0 tramplīnā un 110 kreisa 0 200 kreisa 0 vēl 150 kreisa 0 200 redzi kreisa 0 īsa uz labais 2 griezt kreisa 0 īsa uz labais 2 griezt uz kreisais pusotra uz laba 0 100 galā no kreisais labais 3 ātras griezt vēl 100 kreisais 4 10 labais 3 uz kreisais 1 30 labais pus 2 40 labais 3 ātras vaļā 1 30 laba 0 neredz 40 kreisais 3 ar pus 10 laba 0 20 kreisais 4 50, kreisais 1 pie koka tā vieta, 20 labais 5 bremzē, uzreiz kreisais 5 tupikā. Uzreiz kreisais 5 tupikā. 100, labais 1, 200, kreisa 0 īsa, uz labais 4 aiz, augšā, pa kreiso tramplīns plus plus. 50, kreisais 2, uz labu 0. 100, kreisais 1 uz labais 2 30, laba 0 griezt uz kreisu 0 griezt uz labu 0 40, labais 3 vēlāk 2 garāks 10, kreisa 0, 0, 1 neredz 50, labais 2 šaus uz kreisu 0 40, labais 2, neredz. 50, no kreisais, labais 2. Tramplina bremze bistams. 10, kreisais 5. Stop, mana vieta. 10, labais pus 2. Un vēlāk 1. Uz kreiso 0. 10, labais 3 ar pus. 20, kreisa 0. 150. Redzi laba 0 īsa uz kreiso 0. 60. Laba 0 īsa uz kreisais 1. 50, labais 1, neredz. 40, labais 3, bremze, stop. 10, kreisais 4, krustā. 10, kreisais 4, krustā. 100. Redzi. Kreisais 1 uz labu 0. 200. Kreisa 0. Vēl 200. Redzi. No kreisā labais 2 negriezt. 400 redzi, laba 0 100 kreisa 0 bremzē 20 labais 4 griezt kreisa 0 bremzē 20 labais 4 griezt uz kreisais 3 ar pus griezt 60
labais 3 ar pus griezt. Pūts kreisais 2 ātras augšā. Kreisais 2 tramplina 3, 30 labais 5. 30 labais 5, 10. Kreisais 4 lēns. Uz labais 4. 70. Kreisais 4 griezt. 10. Labais 4 ātrāks griezt. 110. Labais 1 aiz. 20. Kreisais 2 griezt. 100. No labās kreisais 4 krusta ātras. 20. Kreisa 0 neredz. Vēl 20. Labais 4 garāks. 70. Kreisais 3. 300. Lejā kreisais 4 pozitīvs ātrs. 140. No labās kreisais 2. 50. Labais 5 krustā. 50. Labais 5 krustā. 300. Redzi gala no labās kreisais 3 ātrs. 150. Labais 5 griežas atpakaļ. 0. 50 tramplīns pa kreisu plus. Sauru leju kreisa 0 tramplīnā un 1. 50. Leja laba 0 griezt. Uz kreisais 1. Un kreisa 0 tramplīnā plus. 200. Augšā laba 0 tramplīnā mērene 100. Leja kreisais 5 tupika atceries. 200. Laba 0 garā, ciet kreisais 3. Garāks augšā. Laba 0 tramplīna plus. 100. Laba 0. Lejā. 100. Laba 0. 100. Labais 5 krusta šaus. 100. Labais 5 krusta šaus. 30. Labais 2. Vēl 30. Laba 0 tramplīna uz kreisais 2. 20. Labais 3 tramplīns uzreiz kreisais 3. 40. Labais 3. 20. Kreisais 4. 200. Labais 3. Uz kreisais 2 garāks. 70. Kreisa 0 uz labu 0 tramplīnā. Uzreiz kreisais 1. 20.